Ilgi plānota un precīzi izpildīta operācija, saka Izraēlā. Tā publicējusi kadrus ar kaujas lidmašīnām, kas izmantotas Hizbullah līdera slepkavībā. Izraela veikusi triecienus grupējuma galvenajai mītnei un ieroču noliktavām, kas izvietotas zem civilajām ēkām. Nasrallah bija viens no ietekmīgākajām personām tuvajos austrumos ar ciešām personiskām saiknēm Irānā. Tieši pateicoties viņam, grupējums kļuva par ievērojumu politisko un militāro spēku. Bažās par Izraelas atentātu Nasrallah no publikas acīm slēpās jau gadiem. Hasans Nasrallah bija teroristu organizācijas Hizbullah līderis pēdējos 30 gadus. Likvidēti arī vairāki komandieri, to skaita Dienvidu frontes vadītājs. Viņi bija pulcējušies organizācijas galvenajā pazemes mītnē, kas atrodas zem dzīvojumām ēkām, kur tika plānotas kaujas pret Izraels valsti. Nasrallah ir atbildīgs par gadiem ilgu izraeliešu un civiliedzīvotāju nogalināšanu un nolaupīšanu. Viņš bija viens no Izraels valsts lielākajiem ievainiekiem, un viņa iznīcināšana padara pasauli par drošāku vietu. Līdera bojāja vājina grupējumu, taču nenozīmē tā beigas. Kā norāda analītiķi, Hizbullah arsenālā ir ievērojams skaits raķešu, kas var nodarīt lielu kaitējumu Izrēlē. Izskan bažas arī par Irānas reakciju, kaut līdz šim tā uz notiekošo noraudzījusies no malas. Nasrallah nogalināšanu tā nosaukusi par kara noziegumu. Reaģējuši arī citi sabiedrotie. Irākas premjers nosaucis līdera slepkavību par sarkano līniju pārkāpšanu, bet hutieši Jemenā raidījuši raķetes uz Izraelu. Neraugoties uz Hizbullah augstākās vadības likvidēšanu, Izraels triecieni ar mērķi iznīcināt visu grupējumu infrastruktūru Libānā turpinās un armijā iesaukti papildu rezervisti. Un tas viss, neraugoties uz rietumvalstu aicinājumiem Izraelu vienoties par pamieru. Konflikta krustugunīs turpina ciest civiliedzīvotāji. Kopš nedēļas sākuma, kad Izraels uzbrukumi Libānā pieņēmās spēkā, nogalināti teju 800 cilvēki. Libānu steidz pamestās pilsoņi, kaut lielākā daļa starptautisko lidojumu ir atcelti. Paula Markusa, Latvijas televīzija.